Čau! Visadvancētākais, vislabākais bezpilota gaisa kuģis, kas šobrīd ir pieejams tirgu, ir, protams, DJI M30T. Pat nav bail teikt, ka viņš ir tiešām labākais bezpilota gaisa kuģis, kas šodien vispār var atrast tirgu. Pirmkārt, viņa izmēri. Ja mēs skatāmies, 3,7 kg. Jā, viņš ir šobrīd saliktā veidā šādi izskatās, un tad, kad jūs viņu izliekat apvidū, izbraucat dabā, lidot, apsekot savus objektus, viņš arī daudz vietas neaizņem. Un pie svara 3,7 un maksimāla pacelšanas svara, ko viņš var paņemt virsū, vēl tie ir 4 kg. Bet DJI arī parūpējas par to, lai dabūtu C2 marķējumu tieši šim bezpilota gaisa kuģim priekš Eiropas Savienības. Tā kā tur tad svars viņam bišķiņ pamainās, un maksimālo, tad, protams, pacelšanas svaru, ko viņš var paņemt, 3998 grami, jā, kas arī atbilst C2 marķējumam. Par to, kāpēc arī viņš ir labs, ne tikai, protams, par izmēriem, par sensoriem, kas viņam ir apkārt, jo sensori tie gan augšā, gan sānos, gan priekšā, gan aizmugurē, gan apakšā. Tad ar viņu kaut kur tiešām ielidot kaut kādā elementā, objektā, diezgan sarežģīti, protams, ja jums ir ieslēgti visi sensori, jā, tad viņš viņus aplidos un tad maksimāli saglabās bezpilota gaisa kuģu, pat konstrukciju un nekur jūs viņu nepazaudēsiet. Kas vēl, protams, ir payloads, tas saucamais, kas viņam ir virsū, jā, par ko viņš ir ļoti tik labs. Skatāmies, viņam ir RGB kamera, RGB, tā kā jūs varat arī saņemt krāsainās attēlus. Tad viņam ir termālā kamera, kas arī ļoti svarīgi, pieņemsim, glābšanas dienestam, jā, vai pieņemsim, jums ir nepieciešams apsekot saules paneļus un atrast varbūt kādu bojātu, kas nestrādā, kas nedarbojās, tas arī ļoti svarīgi ir. Un viņam arī lidars ir. Tā kā varat iedomāties, vienā iekārtā ir praktiski visi sensori, ko liek, varbūt nav tikai multispektrālais, jā, bet multispektrāla var bišķiņ aizstāt, tā kā arī termālā kamerā. Viņa arī daudz ko var iegūt, daudz informācijas iegūt par jūsu arī veģetāciju. Un tāpat, ja mēs skatāmies tagad visu kopumā, un kurš var pateikt, ka ir kāds cits, droši ierakstiet komentāros un pasakiet, nē, ir kaut kāds bezpilota gaisa kuģis, kas tiešām ir tik maz, tik kompakts, iet komplektā uzreiz ar hard case, jā, tā kā travel box saucamais, kas vēl ir ļoti labi, jā. Jums nāk arī komplektā uzreiz akumulātoru uzlādes stacija. Bezpilota gaisa kuģis lido uzreiz ar 2 baterijām, jā, tā kā, ja mēs ieliekam iekšā, pieņemsim viņu šeit, viņam tā aizmugurē ir slots, tad vienlaicīgi var nolidot ar viņu kādas 35 minūtes, jā, tas ir diezgan daudz. Priekš šādi bezpilota gaisa kuģi ar visiem sensoriem un tā darba, kas jums būtu nepieciešams. Tāpat viņam ir, kā jūs redzat, atjaunināti ļoti profesionāli izskatās arī pults, jā, mēs redzam arī ar antenām viss ir. Tāpat ir ieies microSD kartēm, USB, HDMI, USB-C. Jo sloti arī diezgan daudz. Kas vēl ir aizmugurē, mēs redzam, ir, lūk, ja es atveršu vaļā to vāciņu, šeit mēs liekam iekšā akumulātoru papildus, jā, savam pultim. Savu pultī, ja mums ir nepieciešams tur lidot ilgāk vai pētīt informāciju. Tāpat šeit arī ir vieta 4G USB-C dongles, jā, un jūs uzreiz varat saņemt arī RTK korekcijas. Tātad, šis bezpilota gaisa kuģis ne tikai māk lidot, bet viņš māk lidot ļoti precīzi, jā, jo viņam ir uzstādīts 2 RTK antenes, tieši tāpat kā Matrica 300, bet, ja mēs skatāmies tieši uz šo konstrukciju, tad viņi ir mazāk, kompaktāk, ar gimbaliem. Protams, mēs nevaram mainīt šeit payloadu, diemžēl, jā, viņš ir tāds, kāds viņš ir, jo dažādi modeļi, jā, un tieši šitais ir 330ST termālais. Un par to lietošanu, jā, es jau biju minējis, ka glābšanas dienas viņi izmanto meklēt cilvēkus, jā, tāpat viņi izmanto apsekošanā. Un kas vēl ir tam bezpilota gaisa kuģim? Protams, dock station. Viņam ir arī DJI ir izstrādājis speciāli tā kā mājiņu, ja jūs liekat uz savu objektu, ja jums ir vajag apsekot jūsu saules paneļus, jā, jums tur 10-20 hektāri vajag aplidot vienā reizē, uzstādāt viņam savu misiju, sistēma automātiski paceļies gaisā pēc jūsu iestātītā grafika.
Un tādā veidā jūs iegūstat informāciju nepārtraukti un visu laiku esat informēti par jūsu, pieņemsim, objekta stāvokli, un tāpat arī var izmantot, pieņemsim, ja jums ir, lai nav jāapseko jūsu lielu īpašumu vai teritoriju, jūs varat izmantot viņu kā savas acis, jā, tā kā operators atrodas savā mājiņā, jā, un viņš, principā, visu var redzēt, izmantojot DJI Hub. Nu ko, salikšana arī viņam ir ļoti vienkārša, jā. Mēs, ja mums vajag izlikt tas pārniņus, jā, tad šeit augšā podziņa, nospiežam, saliekam. Nu, ja jums ir Mavic, nav problēma vispār, ļoti vienkārši, un pēc tam jums ir vienkārši jāatspiež, kamēr tā podziņā aiziet uz augšu. Tas nav tā, ka matrica 300, jums visu laiku jāskrūvē, jā. Tā kā tādā ziņā viņš arī ir ļoti gudri izstrādāts tādā ziņā, ka jums nav papildus kaut kādi skrūvējumi elementi, kuru, mēdz gadīties, ka jūs aizmirstat kaut ko pieskrūvēt. Maksimālais ātrums tam dronam var būt 23 m/sekundi, kas ir tiešām diezgan daudz, un tas ir ļoti ātri. Un iepakojumā, ja mēs skatāmies, kas nāk komplektā, protams, hardcase, pats bezpilota gaisa kuģis, pults, un komplektā nāk arī battery station, jā, jūs varat lādēt, viņu nevajag atsevišķi pirkt, bet, protams, ja jums ir tur 100 akumulātori jālādē, tad iesaku, protams, iegādāties papildus. Akumulātori viņam komplektā nenāk, jā, tā ka tos ir jāpērk atsevišķi, un kas vēl varētu būt tāds interesants par šo bezpilota gaisa kuģi. Ja mēs runājam par sensoriem, ar kuru ir aprīkots šīs bezpilota gaisa kuģis, tad, protams, RGB kamera, jā, 48 megapikseli, jeb viņa sauc zoom kamera. Nākošais tad ir, protams, termālā kamera, jā, tas jau ir otrais sensors. Trešais sensors ir lidar sensors. Ceturtais sensors ir infrasarkanais, un piektais ir FPV kamera. Tā kā vismaz 5 dažādu veida un tipa sensori ir aprīkot šīs bezpilota gaisa kuģis, un galvenais ir pielietojums, es domāju, glābšanas dienesti, apsekošana un monitorings. Un neaizmirstam par to, ka viņam ir sava dokstācija, jā, tā kā jūs varat savu objektu aprīkot pilnībā un ne par ko nerūpēties un lidot mierīgi un skatīties, kas notiek, un apsekot un arī apsargāt. Paldies par uzmanību! Atā!